Pirmais sniegs ārā. Nu, netājas vaļā. Kad iepasaka, kā datums, man tas stāv. Kraķu konzervs un aliņš. Bet vakar es jau redzēju, ka bija... Vakar jau... Ka ir tāds sniedziņš šos nenes. Bet lija lietas vakar. Bet nu tagad... Iztāst, ka... Baigi forši. Liepāja. 21. Novembris. Rīts. 2014. Gads. Kā es arī ir nosaluši. Es kā kā es iekšu. Balti jumti. Balts tas. Balts tāds. Kaut kāds sniegs ir sniedzis. Nu, ļoti maliki. Nezinu, tūmiem arī ir balts. Tad balti leķi redzēt. Tā kā... Vakar kaut kas bija uzsniedzis jau vakarā. Es nepamanīju. Un es... Tātad... Pirmais sniegs novembra beigās. Labi. Nekad vaļā ir garāža. Un vienmēr nevajag to garāžu. Bet tā viss... Iztās, ka... Būs forša diena. Ar to arī viss apsveicu.